Re, viss ēters ir te! Galvaspilsētā Latvijā ir plāns, kā rīkoties, ja sāktos militārs uzbrukums. Rīgā galvenais uzdevums šādā gadījumā būtu iedzīvotāju apziņošana un evakuācija. Iedzīvotāju izvešanu nodrošinātu ar Rīgas satiksmes autobusiem un vilcieniem. Par civilās aizsardzības plānu un gatavību iespējamiem ārkārtas apstākļiem vairāk stāsta Vita Anstrate. Rīgā infrastruktūras, kur patvērties militāru uzbrukumu gadījumā, faktiski nav. Pašvaldības īpašumā atlikuši vien daži pazemes bunkuri, kas pašlaik kalpo citiem mērķiem. Nav arī skaidrs to tehniskais stāvoklis, bunkurus uzdots apsekot, bet atbildes aizvien gaida. Militāras krīzes gadījumā uzsvars plānā likts uz iedzīvotāju evakuāciju. Katrā Rīgas apkaimē esot konkrētas adreses, kur cilvēkus aicināšot pulcēties. Izmantojot savus resursus. Mūsu resursi pamatā, teiksim, evakuācijas gadījumā ir Rīgas satiksme un sadarbība ar Latvijas dzelzceļu viennozīmīgi, jo arī tas ir transporta veids, kas evakuācijas gadījumā ir izmantojams. Ja jūsu jautājums ir, vai mēs varam evakuēt visu Rīgu, tad būsim objektīvi. Mēs apzināmies, ko tas nozīmē. Pašvaldībai ir precīzi zināms tās saimniecībā esošo autobusu un trolejbusu skaits. Krīzes situācijā tiktu lemts, kā tieši šos resursus sadalīt. Esot arī apkopot informāciju par tiem rīdziniekiem, kas dzīvo sociālajās mājās pansionātos bērnu namos, bet kur varētu cilvēkus evakuēt. Maršruti to nekad nevar pateikt, tad, ja nav konkrētas situācijas, jo tas, protams, ir atkarīgs no tā, kas notiek, no kuras puses ir draudi un, attiecīgi, kur ir tie brīvie koridori. Skaidrs, ka visus iedzīvotājus pārvietot vienā diennaktī nebūtu iespējams. Pašvaldība apsekojusi tās pārvaldīto ēku pagrabstāvus, kas atzīt par apmierinošiem, taču tos neiesaka izmantot par patvērtnes vietām. Vaicāta par pirmās nepieciešamības preču rezervēm, Ozols skaidroja, ka medicīnas preču rezerves ir tik, cik pašvaldības slimnīcās. Pārtikas gan nav. Vai Rīgas domas centrālā administrācija veic kādā pagrabtelpā šeit dažādu produktu un objektu rezervju uzkrājumus? Nē, mēs šobrīd to nedaram. Tas ir budžeta jautājums. Tas ir naudas jautājums. Bet vēlreiz uzsveru, valsts materiālās rezerves ir valsts līmeņa jautājums. Turēt pārtikas rezervus, tas tiešām ir ļoti dārgi. Zemkopības ministrijā atklāja, ka rezerves krīzēm pašlaik patiesi neveido, bet balstās uz vienošanos ar pārtikas ražošanas uzņēmumiem, ka tie pēc valdības prasības aktivizēs piegādes un noteikta daudzuma vajadzīgo preču saražošanu, kas primāri pienāktos iedzīvotājiem, kas ir evakuēti vai valsts apgādībā. Šā brīža situācija viņa liek pārskatīt arī esošos pieņēmumus, tai skaitā neizslēdzot arī pieeju par šo rezervju veidošanu, bet rezervju veidošana tas būtībā nozīmētu visa mehānisma pašreizējā arī pārstruktūrēšanu, un rezervju veidošana tas nozīmē arī atsevišķi tātad šo aprites ciklu, jo ar pārtikas produktiem nav gluži tā, kā varbūt ar citām precēm, ko var vienkārši, kā saka, rezervēs ielikt. Medicīnas preču un zāļu rezerves speciālās noliktavās glabā vēsturiski, bet slimnīcas veidot pamatīgākas rezerves mudinājusi Covida krīze, kad tai sākoties trūka individuālo aizsardzības līdzekļu. Slimnīcām ir uzdots veidot zāļu krājumus 3 mēnešiem, rēķinoties ar visdažādākajām situācijām. Mēs tā dēvēto nomenklatūru, jeb lietu uzskaitījumu, kam būtu rezervēs jābūt, papildināsim un vērsīsimies valdībā pēc papildus līdzekļiem, lai šādu gatavību palielinātu. Otra līmeņa rezerves ir strateģiskās valsts rezerves, kuras glabā NMPD. Un līdzīgi kā Zemkopības ministrija apsver pārskatīt tās stratēģiju, tā arī Veselības ministrijā bijušas diskusijas par to, ka arī zāļu lieltirgotavas varētu iesaistīt rezervju veidošanā. Bet par šo jautājumu nekādu lēmumu pagaidām nesot. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.